Re! Viss ēters ir te! Ir ļoti, ļoti liels prieks par to, ka mēs varam tikties klātienē pēc divām attālinātas kopā būšanas vasarām. Un šis ir tas vecais pierastais festivāla formāts ar klātienes sarunām, skatuvēm, daudz cilvēkiem, tādām labām, gan publiskām diskusijām, gan tādiem nosacīti vienkāršākiem sarunu formātiem. Tādi šogad bija, piemēram, kvīru rīta joga, aklie randiņi ar vides aktīvistiem vai sarunu vieta, kur caur spēlēm un aktivitātēm tika apspriestas dažādas pasaulē aktuālas lietas. Pandēmijas laikā par ierastu kļuva tiešsaites komunikācija, kas šogad savu pienesumu deva arī festivāla diskusijās. Pateicoties tai, sarunās šogad varēja iesaistīt vairākus ārzemju ekspertus. Piemēram, vakar pilsoniskā sabiedrības aktīvists no Ukrainas tādā veidā pieslēdzās un piedalījās arī mūsu sarunās vai kādi citi cilvēki no citām valstīm. Katru gadu festivālā uzstājas arī dažādu Latvijā vadošo partiju politiķi, taču šogad īpašu rezonanci izraisīja organizatoru lēmums diskusijā par politisko partiju nostāju, drošības un sociāli-ekonomiskajos jautājumos Latvijā iesaistīt arī Latvijas Krievu Savienības līdzpriekšsēdētāju Tatjanu Ždanoku. Aicinājām uz šo vadošo politiķu diskusiju visas partijas, kas uz jūnija sākumā SKDS reitingos bija virs 2%. Kopā no visiem uzrunātajiem atsaucās 10 politiskās partijas, tostarp Latvijas Krievu Savienība Tatjana Ždanokas personā, tā skaidro festivāla direktore. Bet ņemot vērā šo lielo satraukumu sociālajos tīklos, mēs sapratām, ka mēs nevaram garantēt un nodrošināt, ka šī diskusija varētu normāli notikt drošos normālos apstākļos. Organizatoriem politiķes dalību diskusijā nācās atcelt, taču festivāla direktore pauž, ka tādā veidā nesadzirdēts palicis ne tikai partijas, bet arī tās vēlētāju proti daļas Latvijas iedzīvotāju viedoklis. Šis ir lielāks jautājums. Es domāju, par ko mums visiem ir jāizelpo, jāielpo un jāspēj mierīgiem prātiem runāt, kā mēs sargājam un noturam savu demokrātisko telpu, kur mēs arī pieļaujam tādus viedokļus un tādus cilvēkus, kas nesaskana mūsu pārliecībām un kas mums nav patīkami vai simpātiski vai saprotami. Ieva Strazdiņa, Ivo Veiss, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.